Jāņu vakarā neaizmirstiet par apdziedāšanās dziesmām. Tā ir neatņemama Jāņu sastāvdaļa – apdziedāšanās. Tā nes auglību, tā attīra psiholoģiski. Tā pasaka, tas ir tā kā gājiens pie psihologa, kad tev pasaka visu, ko par tevi domā, un tad tu nedrīksti apvainoties. Nedrīkst no apdziedošanās apvainoties. Bet tu ej mājās, pārdomā, vai tu kaut ko maini, vai nu tu sadzīvo ar to, ko tev teica. Un ja jūs nezināt apdziedāšanās pantus, mēģiniet neveidot no savas galvas, bet tomēr apskatieties. Dainas kapis LV ir elektroniski pieejams. Apdziedāšanās dziesmas ir sadaļā pie kāzām. Tā arī saucas apdziedāšanās dziesmas. Tur ir gan par izskatu, gan par augumu, gan par vēl zemākām daļām un tā tālāk. Apdziedāšanos nekad nesāk ar rupjībām. Nekad, atcerieties. Pa priekšu ir tādi tā kā iesildīšanās panti. Apdziediet istabiņu. Šīm meitām skāda bija liela notikusi, piemēram, tur pabeņķītas, neslaucītas, glāžu logi nemazgāti. Par vietu sākumā, uz kuru jūs esat ieradušies un tā. Pēc tam sāciet lēnā garā ar cilvēku kopumu. Piemēram, šitās sētas meitiņām vai šī ciemiņa puisīšiem vai viņas puses vīri un tā tālāk. Jūs redzēsiet, pameklējiet tautas dziesmu apdziedamos pantus. Pēc tam varat sākt jau katru, tā individuāli. Anniņai, māsiņai, žurkas pupas nograuzušas un tā tālāk, ja? Pameklējiet pantus Dainas kapī. Pēc tam jau sākat par izskatu, ja tā dziļāk jau iet ar vienu. Un tad tik var iet uz zemāk un tālāk. Līzītai māsiņai tauku bija petenīte, kā iekrita tā pazuda, tā Jānīša pitalīte. Ja? Tas ir pašas beigas jau, kad jūs esat iesiluši. Es jums iesaku šos pantiņus, sagatavojiet pirms tam. Izrakstiet, piemēram, sameklējiet Dainas kapī, salieciet vienā Worda dokumentā, izdrukājiet, sagrieziet gabaliņos un izvelciet kā loterijas biļetes, tad, kad jūs pie ugunskura no rīta puses sākat dziedāt apdziedāšanos. Būs patiešām smieklīgi. Sadaliet puišu un meitu pantus, puiši velk no puišu groziņa, meitas no meitu groziņa un padziediet. Jums ar laiku viņi paliks galvā, ar laiku jūs sāksiet atcerēties, piešauties, bet lietojiet tradicionālos pantus. Tur ir tāda maģija, tur tais četrindēs ir tik skaisti pateiktas tādas lietas. Un visur, kur ir rupjie vārdi pieminēti, tur jau nav tikai par rupjībām. Beidziet taisīt puritānismu un beidziet teikt, ka tā ir visa pornogrāfija. Nu nē, paklausieties, tur ir tik brīnišķīgi pantiņi. Es neskaitīšu tagad. Ieiet, sameklējiet, izrakstiet un piedāvājiet saviem Jāņu bērniem šādu Jāņu spēli. Pa to laiku man ir uztaps jau gandrīz vai ozola vainags vizītē pīts. Redziet? Puiši liek ozola vainagus, meitenes nestaigā ar ozola vainagiem. Tā ir vīrišķā enerģija Jāņu naktī. Jāņi ir vienīgais brīdis, kad puiši liek ozola vainagu. Vainagus arī var apdziedāt. Un saktas un visu, ko izskat, apdziedieties. Tā patiešām ir mūsu tradīcijas maģija. Tas ir brīnišķīgs rituāls, kuru nedrīkst aizmirst. Lietojiet, dariet to.